Latvijas Bankas nesen publiskotie dati par IKP izmaiņām 2. Ceturksnī vedījuši piesardzīgu optimistu ekonomistu vidū, saka, pamazām parādās pirmie priekšnoteikumi Latvijas ekonomikas izaugsmai. Vai tiešām pamats šādam optimismam un kā izskatās tuvākā nākotne ekonomikā? Pārunāsim ar Latvijas Bankas prezidentu Mārtiņu Kazāku. Labrīt! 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 Sāksim ar inflāciju. Vismaz preču sektorā ir izdevies pamatīgi sabremzēt inflāciju, bet to nevarētu teikt par pakalpojumu segmentu. Tas tātad tur vēl arī saglabājies. Vai varat mums nedaudz paskaidrot, kādēļ tā? Tā pirmā galvenā lieta ir tiešām inflācija ļoti būtiski nospiest lejā, un procentu likums ir sākuši samazināties. Un tas ir ļoti labi iedzīvotājiem, jo pirktspēja pamazām sāk augt. Ja? Līdz ar to iedzīvotājiem atsiņos naudiņas paliek vairāk, jo algu kāpums ir straujāks par cenu kāpumu. Un arī sloks no parāda apkalpošanas, tāpēc, ka procentu likums jau iet lejā, kļūst mazāks. Ja? Un līdz ar to arī nākošu nedēļu mums ir Eiropas centrālās bankas padomes sēde, un manuprāt, skatoties uz datiem, kas mums pašreizajā brīdī ir pieejami, mēs varam spērt jau nākošo soli procentu likuma samazināšanas virzienā. Protams, tur būs diskusijas, jā, kā tas ir vienmēr, bet man šajā brīdī, nu, tā bilde ir diezgan skaidra, manuprāt, nākošais solis leju procentu likmēm ir tieši laikā, un tas būtu jādara, un mums nav diskusija par to, kurā virzienā likmēm ir jāiet. Likmēm ir jāiet lejup, ja? Jo lielākā tad daļa no inflācijas problēmas ir atrisināta. Bet diskusija tikai par to, cik ātri un cik strauji. Šajā brīdī jums ir absolūta taisnība, ja? Ka vēl teikt, ka inflācija pilnībā ir uzvarēta, mēs nevaram. Un tas iemesls ir pakalpojumu cenu inflācija, kas Eiropā saglabājās tiešām vēl diezgan augsta, ja? Tū 4%. Un tur tas viens no galvenajiem iemesliem ir joprojām diezgan strauši algu kāpums. Un tā kā darba spēka izmaksas un algas ieņem lielāku daļu no pakalpojumu izmaksām, tad arī tas ceļ, tas pakalpojumu cenas augšu. Bet labā ziņa, ko mēs pēdējos mēnešos redzam, ka algu kāpuma temps kļūst lēnāks. Un līdz ar to mēs varam, manuprāt, pakāpeniski procentu likmes samazināt, jā, lai palīdzētu ekonomikai, bet tajā pašā laikā tā piesardzība ir jāsaglabā, lai nav tā, ka vienā brīdī, piemēram, pakalpojumu cena atkal kļūst, inflācija kļūst straujāka. Ja jūs arī minējāt, tad algas aug straujāk nekā inflācija, tad tas vietējais privātais patēriņš arī tā kā atdzīvojās. Tam tā vajadzētu būt, bet ir diezgan liela nedrošība. Ja, un daļa no iemesliem, protams, arī ģeopolitiskā vide, ko mēs redzam, ka iedzīvotāji naudas maciņš kļūst biezāks, bet iedzīvotāji šo naudiņu uzkrāja. Jā, un līdz ar to tāds patēriņa strauši kāpums vēl nav noticis, bet ar laiku tam būtu jābūt. Un ja mēs runājam par šī gada otro pusi un nākošā gada sākumu, tad ekonomikas izaugsmē būtu jākļūst straujākai divi iemesli dēļ. Pirmais, ka šis procentu likuma samazinājums pamazām to Eiropas ekonomiku tiešām nu, atdzīvinātu. Un mūsu eksporta tirgos klātos labāk, mūsu eksportētājiem tā situācija būtu labāka. Šogad tā ir diezgan nīkulīga. Jo pieprasījums eksporta tirgos ir vājš. Un otra lieta, protams, arī iedzīvotāju laiku, no es ļoti ceru, sāku tērēt ātrāk, jo naudiņas vairāk ir, noskaņojums pamazām uzlabojas, ja? Bet tas vēl ir diezgan bikli. Bet par to eksportu, starp citu arī runājot, bilants pirmajā ceturksnī gan bija pārsteidzoši laba, un pēc tam atkal tāds atkritiens, kas tur notika? Jā, nu, tur ir svārstības, ja? Tā kā tāda, nu, tāda viennozīmīga strauja umf, tāda uzrāviena Eiropas ekonomikā, diemžēl joprojām nav. Ja? Jo gan ģeopolitiskā vide ja, ir diezgan nenoteikta, gan, protams, visi gaida, kas notiks ar ASV prezidenta vēlēšanām, jo tas ietekmēs tirdzniecības politiku. Tikko bija Eiropas parlamenta vēlēšanas, līdz ar to arī Eiropas politika vienbrīd nebija skaidra. Francijā mēs redzējām, kas notika, bet uz nākošā gada sākuma visu lielo vēlēšanu cikls Rietumu valstīs būs beidzies, un tad būtu jāiestājas tādā zināmai stabilitātei, kas to ekonomikas izaugsmu, manuprāt, varētu darīt spēcīgāku, runājot par eksportu. Protams, šajā brīdī nu, tas ir viens ceturksnis labāks, viens sliktāks uz Latvijas ekonomiku kopā skatoties. Pirmais ceturksnis negaidīt labs, otrs ceturksnis negaidīt slikts, kopumā aptuveni pa nullēm. Mm-hmm. Ja? Kādi izstās ar nākamo pusgadu? Nu, mēs ceram, ka tur tie mazie plusiņi tomēr sāks atgriezties, un tie būs regulāri, nevis tā vienreiz plus, vienreiz mīnus. Ja? Bet tas lielā mērā ir atkarīgs no tā, kas notiek mūsu eksporta tirgos.
Par situāciju banku sektorā. Nu, pat ir arī jauns spēlētājs Latvijā, piedalās tagad spēlē Indexo banka atvērta. Kā tas mainīs situāciju banku tirgu spēles lauciņā? Vai nu, varbūt kaut kas iekustēsies un būs aktīvā konkurence? Cēnu kari. Īstenībā cēnu kari pa klusam jau īstenībā notiek. Ja mēs, piemēram, skatāmies uz banku pievienotajām likmēm hipotekāriem kredītiem, tad 20. Gadā, kad Latvijas banka par to ļoti uzstājīgi sāka runāt, un salīdzinām situāciju tagad, tajā laikā hipotekāram kredītam pievienotā likme bija aptuveni 2,5%. Pašreizajā brīdī tie ir ļoti tuvu 1,5% jaunajiem izsniegtiem kredītiem. Līdz ar to cenas jau tiek spiestas uz leju. Un, bet, protams, jauna tirgus dalībnieku ienākšana tirgu ir ļoti laba ziņa. Jā, jaunā banka ir tiešām pašreizajā brīdī ļoti maza, bet tā parāda, ka tirgu ir vieta. Tā parāda, ka situācija uzlabojas. Tā parāda to, ka... Nu, Kolēģi, Latvijas ekonomikā nav tur četras bankas, mums jau ir 14 bankas. Izmantojiet savas iespējas, balsojiet ar savām kājām un naudas makiem. Ja jums esošā banka nedod kvalitatīvu pakalpojumu, ja pakalpojums ir dārgs, ejiet pie konkurentiem. Ja? Un tas atdzīvina to, manuprāt, arī tas noskaņojums un tas domgājiens. Prasam labāku kvalitāti un prasam zemāku cenu. Un ļoti līdzīgi procesi notiek arī mūsu kaimiņu valstīs. Līdz ar to tā labā lieta ir tāda, ka zemākais punkts banku un to klientu un kreditēšanas ciklā ir aiz muguras, ledus ir sakustējies un šī jaunās bankas ienākšana Latvijas tirgu par to ļoti skaidri arī parāda, ka lietas virzās uz labo pusi. Par to pieejamību jūs runājat un balsošanu ar kājām, bet tajā pašā laikā nu, daudzos novados, pat novada centros īsti nav filiāles, nav pārstāvētas bankas. Un arī bija nesen Saimā diskusija par to, ka būtu ar likumu jānosaka par to, ka nu, vismaz novada centros un valsts pilsētās ir jābūt lielāko komerciestāžu tā kā fiziskai pieejamībai. Vai atbalstat šādu te prasību? Jā, es teiktu, ka tā īstenībā Latvijas bankas iniciatīva. Ja? Un mēs arī, protams, šogad izbraucām pa reģioniem vienkārši nu, paprasot, kas jums strādā un kas nestrādā. Un viens no secinājumiem, ko mēs redzam, ka bankas ir digitalizējušas savus pakalpojumus krietni straujāk nekā ekonomika tam tiek līdz. Un līdz ar to ir izveidojusies plaisas starp bankām un to klientiem, un klienti īsti nesaprot, ko bankas no viņiem grib, un bankas īsti nesaprot, kas klientiem ir nepieciešams. Un tāds arī bija mūsu priekšlikums jau pavasara beigās ieviest tiešām regulējumu par banku klātbūtni reģionos, un mēs redzam, ka virknē būtisku pilsētu, ekonomiski aktīvu pilsētu, banku klātbūtnes šajā brīdī fiziski nav. Ja? Un, manuprāt, tas ir jāmaina. Un, mēs esam iesnieguši arī savus Latvijas bankas priekšlikumus, tie tuvākajā laikā tiks diskutēts Saimā, un, manuprāt, tur šīs regulējums ir jāmaina, un banku klātbūtnē reģionos ir jākļūst krietni jūtamākai. Šeit gan nav runa obligāti, ka ir jāveido nu, atsevišķas filiāles, jābūvē no jauna. Pirmkārt, tas prasa vairāk laika, otrkārt, tas ir dārgi, un gal galā tad tas parādīsies arī pakalpojumu cenās, bet ir virkni dažādi citu risinājumi. Bankas var ierasties pašvaldību telpās regulāri, ja, iedzīvotāji var pieteikties, bet banku pakalpojumu pieejamībai reģionos ir jābūt krietni augstākai nekā tā ir pašlaik. Par banku virspeļņas nodokļu ieviešanu jūsu viedoklis ir pienācis tam laiks, ir nepieciešams? Zinām, soti eksperti jau pagājušajā gadā. Ja, bankām ir specifisks regulējums attiecībā uz uzņēmumu ienākumu nodokli. Manuprāt, tā bija laba izvēle. Runājot savukārt par banku virspeļņas nodoklu šogad, valstī vajadzīga nav drošībai. Un banku sektors šajā brīdī, manuprāt, ir tiešām viena no izvēlēm, kur šo naudiņu var paņemt. Un es šādu, kā jau vairāk kārt esmu publiski arī teicis, šādu nodokli atbalstītu. Bet tur ir vairākas lietas, kas jāņem vērā. Pirmkārt, labākais veids, kā ekonomikai atbalstīt budžetu un kā budžetam iekasēt nodokļus, ir caur ekonomikas izaugsmu. Ja. Šāds virspeļņas nodoklis, tādā plikā veidā, būtu nodoklis tikai uz dažiem gadiem, ja, kamēr šī virspeļņa ir, un tad atkal valstī naudas makā būtu mazāk. Līdz ar to, manuprāt, būtu ļoti pārdomāti šo virspeļņas nodoklu siet kopā ar kreditēšanas mērķi, kas ir paliekošs iegūms ekonomikai, jo veicina kopē ekonomikas izaugsmu. Līdz ar to tās bankas,
kas neizpild šo kreditēšanas mērķi, varētu maksāt šo nodokli pilnā apmērā. Savukārt tās bankas, kuras izpild šo kreditēšanas mērķi, viņām būtu mazāk šis maksājums, jo valsts iegūtu gan no ekonomikas izaugsmes, gan arī no šīs banku virspeņas. Bet tas ir politisks process, un, protams, lēmums jāpieņem politiķiem. Bet šogad, manuprāt, šī iespēja noteikti būtu jāizmanto. Par nodokļiem turpinot, kāds būtu jūsu vērtējums šim te Finanšu ministrijas gatavotajai nodokļu reformai? Cik daudz mēs esam dzirdējuši šobrīd par šo plānu? Kā jūs to skaties? Manuprāt, galvenais uzdevums ir tiešām ļoti precīzi nodefinēt, kāds ir mērķis. Un ja ir precīzi nodefinēts mērķis, tad ir iespējams salikt ļoti precīzu risinājumu. Ir bijuši vairāk un dažādi varianti, līdz ar to, manuprāt, šajā brīdī tas diskusijas stāsts īsti skaidrs nav. Gaidām, ko atnesīs finanšu ministrija. Vai tad nav nodefinēts jau tas mērķis darba spēku, nodokļu, konkurētspējas palielināšana? Nu, tas, laikam, nav vienīgais. Tas nav vienīgais. Tur jau tā lieta vajadzētu ļoti skaidri, ko grib darīt, un tad arī saliek. Situācija budžetā un ekonomikā ir diezgan sarežģīta. Inflācijas vairs nav, ekonomikas izaugsmes vēl nav, līdz ar to tas prognozes ir teiksim, ar bažām, bet es uzsvērtu vairākas lietas. Pirmkārt, par banku nodokli, jo mēs izrunājām, manuprāt, tā ir noteikti izvēle, kas ir jāizmanto. Otra lieta, runājot par otrā pensiju līmeņa samazināšanu, ja, manuprāt, tā nav laba izvēle. Tas apdraud pensiju sistēmas ilgtspēju, un šajā gadījumā es vairāk pievērstos tam. To nevajadzētu aiztikt? Manuprāt, nē. Un es vairāk pievērstos tam, kā uzlabot ienesīgumu no otrā pensiju līmeņa. Un tur arī Latvijas Bankai nu jau turpat gadi ir ļoti konkrēti priekšlikumi. Un es ļoti ceru, ka tuvākajā laikā tas tiks pieņemts, proti samazināt pārvaldīšanas komisijas. Ja, un, kas pēc mūsu vērtējuma iedot turpat 100 miljonus tuvāko 10 gadu laikā otrā pensiju līmeņa īpašniekiem. Otra lieta arī nospraust augstāk ambīcijas mērķi atskaits indeksu, ja, par ko maksā mainīgās izmaksas. Līdz ar to tādā veidā mudinot pārvaldīt šos resursus aktīvāk. Vēl, protams, kas ir redzēts, ir tas, lai izlīdzinātu nodokļu slogu ar mūsu kaimiņiem, ja, lai mazinātu šīs konkurences problēmas darba spēku nodokļu griezumā. Un to es noteikti atbalstītu, bet jautājums ir, protams, samazinot nodokļu slogu zemajā ienākumu galā, manuprāt, ir ļoti uzmanīgi jāskatās, kas notiek ar augsto ienākumu galu, un tā bija viena no problēmām iepriekšējā reizē, jo palielinot šos nodokļus pārāk strauji, mēs aizdzīsim augsta līmeņa speciālistus un vadītājs atvainojos uz Lietuvu un Igauniju, kas savukārt atkal bremzēs Latvijas ekonomikas transformāciju un straujāk izaugs. Līdz ar to, jā, izlīdzinam nodokļu slogu ar mūsu konkurentiem, bet tajā pašā laikā neiešaujam sev kājā. Un vēl pēdējā lieta, manuprāt, tas ir arī strateģisks lēmums, un par to ir jāskatās arī nu, tālākā nākotnē. Šajā brīdī mēs vairāk runājam par nodokļiem uz algotu darbu, ja? Bet ienākumi ir ļoti dažādi. Jā, ienākumi ir no dividendēm, ienākumi no kapitāla pieauguma. Līdz ar to būtu jāskatās krietni plašāk. Ienākums ir ienākums. Tas nav tikai ienākums no algotu darbu. Mm-hmm. Kazāk, kungs, paturpinot to sarunu, ko pirmīt ar satiksmes ministru runājām, šis te valdības lēmums par Air Baltica pamatkapitāla samazināšanu attiecīgi zaudējumu norakstīšanu. Vai, jūsprāt, tas ir prātīgs un pamatots lēmums? Ne man, ne Latvijas Bankai nav pilnvērtīgas informācijas par un pilnīgas informācijas par to, kāds ir finanšu stāvoklis, gan kādi ir strateģiskie mērķi un kas ir precīzi plānots ar uzņēmumu. Līdz ar to es ļoti konkrēti nedrīkstu. Tas vienkārši būtu neprofesionāli komentēt šo, nezinot pilnvērtīgu situāciju. Bet nu, dažas lietas, kas manuprāt šajā lietā būtu jāuzsver. Pirmkārt, šī pamatkapitāli, ja, un zaudējumu netošanu, ja, un pēc būtības tur šīs naudiņas nebija jau agrāk, ja, šie zaudējumi ir iepriekšējos gados uzkrāti. Ja, tā kā var piekrist, ka lielā mērā tā ir nu, tāda matemātiska darbība, bet uzņēmums Latvijas ekonomikai, protams, ir svarīgs, ja, ir sistēmiski svarīgs, un līdz ar to, jo ātrāk šo problēmu atrisim, jo labāk, un vislabākais risinājums tiešām būtu strateģiskais investors ar pieredzi industrijā un ar spēju tiešām skatīties krietni tālāk un ar dziļām kabatām. Ja, bet tiešām
detalizēti par to es izteikties nevaru, jo šādas informācijas Latvijas Bankas rīcībā nav. Nu, tad par jums pašu un jūsu amatu parunāsim. Šī gada beigās jums noslēgsies termiņš. Tātad šim amatam Saima arī tad lems par to, vai uzticēt šo amatu jums uz vēl vienu termiņu vai nē. Visticamāk, tad arī frakcijas aicinās uz sarunām un gribēs dzirdēt nākamo 5 gadus plānu. Vai tāds jums ir tapis un varat ar to padalīties? Protams. Un es labprāt arī turpinātu. Iepriekšējos 5 gados ir tiešām padarīts ļoti daudz. Visi uzstādījumi no Saeimas puses ir izpildīti ar uzviju. Ir padarīts krietni vairāk nekā 5 gadus atpakaļ varēja iedomāties, ko var paspēt, neskatoties uz visām krīzēm, kas ir bijušas pa starpai. Un, protams, arī ļoti skaidrs redzējums attiecībā uz to, kas Latvijas Bankai būtu darāms turpākajos 5 gados. Lai Latvijas ekonomikai palīdzētu pēc iespējas vairāk, ir izveidota spēcīga komanda. Mēs esam tagad viena institūcija kopā ar FKTK, līdz ar to arī instrumentu lokus attiecībā uz to, kas ir darāms ar finanšu sektoru. Mums ir krietni plašāks un iespējas ietekmēt ir krietni vairāk. Ja man jānosauc 3 galvenās lietas attiecībā uz nākošajiem 5 gadiem, tad pirmais, protams, ir zema un stabila inflācija. Zema un stabila inflācija ir svarīga, lai iedzīvotāji pirktspēja uzlabotos un lai ekonomikai būtu labs pamats izaugsmai. Tas ir tiešām ļoti, ļoti svarīgi kā centrālajai bankai. Nākošā lieta – finanšu sektors, kas ir lētāks un pieejamāks. Un pret klientiem attiecas tiešām cieņpilni. Tātad finanšu sektors, kas ir drošs, finanšu sektors, kas ir pieejams, finanšu sektors, kas ir mūsdienīgs, ja, kur pakalpojumi nav iesprūduši 2000. Gadu sākumā, un finanšu sektors, kas ir starptautiski konkurētspējīgs. Un tur tie priekšdarbi ir ļoti daudz izdarīti un ir iespēja šo jomu attīstīt. Un trešā lieta vairāk, kas attiecas uz Latvijas banku kā institūciju, datu pārvaldību un mākslīgā intelekta ieviešana mūsu ikdienā, labākās pasaules prakses pārcelšanu uz Latviju un palīdzēt visai latviešai jomā. Plāni, protams, ir skaista lieta, bet visu izšķirs politiskais atbalsts. Un, kā jau kuluāros runā, ir frakcijas, kas ir noskatījušas arī iespējams citu šī amata kandidātu, turpat no politiķu rindām, no finanšu ministrijas varbūt bijušajiem. Vai jūtat tādu elpu pakausī, konkurenci un cik liels izredzes jūs vērtējat sev saglabāt šo amatu? Tas ir Saeimas lēmums. Es daru savu darbu pēc labākās sirdsapziņas katru dienu. Un esmu gatavs arī turpināt. Plāni ir tiešām ļoti skaidri un detalizēti. Un šajos 5 gados, ja mums ir vairāk laikas, var izstāstīt, ko mēs esam padarījuši. Jā, bet iespējams jūs sakat citureiz. Līdz ar to mans termiņš beidzas pašreizējais decembra beigās. Līdz pēdējā dienā es strādāju Latvijas labā. Un kas būs pēc tam, to mēs redzēsim, bet es esmu gatavs turpināt. Un ticu, ka vēl līdz decembra beigām mēs tiksimies. Paldies jums liels. Paldies.